Tu labāk gribētu būt aizsargs vai uzbrucējs? Es laikam labāk gribētu būt uzbrucējs, bet par aizsardzību nevar sūdzēties arī. Jā, bet izlases kontekstā aizsargs izaug. Izaug, un tad viņa loma ir tā, ka tajā vecumā, kurā tu esi, ja, tagad jau uz tevi skatās nu, tā, ar tādu cieņu, un ja ir sūta, arī skatās uz tevi, ja, jaunībā vēl piedod, šajā vecumā jau vairs ne, vai ne, mēsls? Nu, atbildība ir lielāka viennozīmīga. Tas pats arī spēles laiks palielinās iespējams, un arī prasības ir citas, vairs nedrīkst kļūdīties tādās vienkāršākās situācijās, bet nu, tagad jau hokejs, visi hokejisti ir auguši, un līmenis, man liekas, ir tāds, ka nu, kļūdas nepiedod, principā, tās lielās valsts, tāpēc tā kā pret Krieviju arī spēlējām, nu, mums ir jābūt ļoti uzmanīgiem, lai nekļūdītos. Visu raidījumu skaties 360 TV un Shortcut Films.